Re, viss ēters ir te! No 9 apsūdzētajiem Zoltūdas Maksimas traģēdijā vainīgs tikai viens – būvinženieris Ivars Sergets. Šim pirmās instances tiesas lēmumam šodien piekrita arī tiesa otrajā instancē. Visi pārējie apsūdzēti atzīti par nevainīgiem un ir attaisnoti. Un jau tagad ir skaidrs, arī šo spriedumu apstrīdēs nākamajā instancē. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Vai Zolitūdas traģēdijā atradīs vairāk nekā vienu vainīgo? Šāds jautājums radies cietušajiem un sabiedrībai kopumā pēc pirmās tiesu instances sprieduma paziņošanas, saskaņā ar kuru par vainīgu tika atzīts tikai Hēkas būvinženieris Ivars Sergets. Atzīt Ivaru Sergetu par vainīgu. Arī apgabaltiesa lēma, ka no 9 apsūdzētajiem attaisnojami visi izņemot būvinženieri Ivaru Sergetu. Viņam piespriest 6 gadus un 6 mēnešus ilgs cietumsots, liegums 5 gadus ieņemt attiecīgu amatu. Pirmās instances tiesa bija noteikusi par 1,5 gadu īsāku brīvības atņemšanu. Atbilstīgi tā laika likuma prasībām novērst jumta sabrukumu, pamanot nesamērīgās jumta kopņas lodzes, varēja tikai un vienīgi Sergets. Pēc pirmās instances tiesas sprieduma ļoti bieži ir izskanējis jautājums, kā tā var būt, ka šajā lietā ir vainīga tikai viena persona. Faktiski Sergets ir vienīgā persona, kurai tā toreizējā tā laikā normatīvais regulējums uzlika šādu pienākumu. Un līdz ar to tālāk iestājās viņa atbildība par to, jo pārējām personām šāds pienākums nebija uzlikts un neveicot šo te pārēķinu, to nebija iespējams konstatēt. Savukārt pārējiem apsūdzētajiem tā laika līkuma prasības neuzlika šādu pienākumu. No saīsinātā sprieduma redzams, ka būtībā palicis ir spēkā tieši tas pats, kas bija. Tātad, acīm redzot, traģēdija ir šis pasaules tikai viens vainīgs cilvēks, tomēr ir pieņems blakus lēmums arī par šo dokumentu viltošanu. Visticamākais jau pārsūdzēs tik šis spriedums, jo klienta viedoklis nav mainījies un līdz ar to, gaidīsim pilno spriedumu, gatavosim kasāciju. Visdrīzāk tiesas spriedumu apstrīdēs arī prokurori. To gan pilnībā izlemšot pēc iepazīšanās ar pilno spriedumu. Tas mūs nevisai apmierina, protams, jo mēs no sākta galā esam uzskatījuši un joprojām turpinām uzskatīt, kad Sergets nav vienīgais, kuram būtu jāatbild šajā krimināla procesā, un kur būtiski tas, ka Sergetā te noteikts arī cietušie nav apmierināti. Cietušie ir, ja tā var pateikt, maigi pārsteigti par šādu tiesas spriedumu. Daļa no cietušajiem tomēr izvēlēsies iesniegt arī kasācijas sūdzību augstākajā tiesā. Vēl tiesa atcēlusi iepriekšējās tiesas pieņemtos blakus lēmumus un pieņēmusi 4 jaunus blakus lēmumus. Tā skaitā ir pārmetumi prokuroriem krimināllietā iekļaujot virkni pierādījumu, kas vēlāk netika izmantoti, tādējādi paildzinot lietas izskatīšanu. Un vēl kāds pēc lietas dalībnieku teiktā, viņu praksē vēl nepieredzēts gadījums. Tiesa pieņēmusi blakus lēmumu par pirmās tiesas instances darbu. Pirmās instances tiesa izmantoja pierādīšanā tiesas sēdē nepārbaudītas pierādījums. Pirmkārt, otrām kārtām nepienācīgi tika atspoguļoti visi iesniegtie pierādījumi, galvenokārt liecinieku liecības. Tāpat tiesa likusi vērtēt apstākļus par iespējamo dokumentu viltošanu, izstrādājot metāla konstrukcijas un cietušo advokātas rīcību. Vita Anstrete, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.